Labu rītu, saka saule. Kaut kur aiz mākoņiem. Visu nakti esot bijis lietus. Kvola redzēja, ka slapš viss ir. Saka, ka vairāk nebūšot. Šodien plānā ir braukt tik līdz Rumānijai. Skaties, kādas lepnas mašīnas. Uz to Fordu nestamies. Un tur blakus musoriem stāv manējais aparāts. Tas Dievs. Nezinu, nekādīgi nevar pierast, kas uz Moldāvijā, jo kaut kā Moldāvija asociējās, nezinu, ar lauksaimnieci, kas strādā uz lauka. Tāds bišķīt uz karstumā, viss tāds lapja lakatiņš galvā un vāc vīnogas priekš manīm. Pēc smaržas liekas tā kā Vietnamā, tāpēc, ka vispār tā kā Āzijā, tāpēc, ka mašīnām visām ir kategoriski izņemti katalizatoru laukā, un tev kā pabrauc dīzeles garām, tā traksē palika pasties. Skaisti, jā? Jā, pastiks paparātu. Nu, ka iesim uz Motolēnu, pastīsimies, kas te noteikās. Varbūt, ka var nopirkt kaut kādu vēl vienu kā tas saucās, ķēdes to tur tīrītāju. Kārtējo ķēdes eļu. Rekomands hotels. Ieskauts starp daudzceltnēm. Daudzceltnēm. Augstceltnēm. Lēprāts. Iešu apkārt pie džekiem un pastižos, vai es nevaru nopirkt filtru. Izskatījās, ka bija viens. Jo tā kā brauc tik tālu, vajag labāk laicīgi nopirkt, nekā pēc tam brīnīties, ka nekur neko nevar nopirkt. Lai reti tāds labs veikals var redzēt, kur viss ir. Jā. Nu ko, pirmo reizi pie ilgiem laikiem recepcijā man pateica, ka iešot pārbaudīšot manu istabu. Nu ko, čotka? Es laikam izskatos pēc sušķa pareizi, vai ar tāds, kurš dvielu nosper un ieliek savu līdzi. Nu ko tu eit sazin? Šajos platuma grādos te, ja tev nav uzvalks, tad tev piedēvē to, ka tad vielduši nosadzis kādam. Labi, ko? Mocis jau ir uzkrāmēts, aizbūksim līdz veikalam, nopirksim eļas filtru, vēl vienu, iespējams kā, un šo, un tad laižam tālāk. Tad man prāts mierīgs. Vēl es domāju par ķēdi, bet, nu, gan jau, ka tie, kas saprot šo tēmu, te domā, ko tu tur uztraucies valē tikai. Ārprāts, negribētu kaut kādu tālāk palikt. Tūkstnesī bez ķēdes. Smagi jāstami. Bet var notievēt, tā kā tālāk. Nu ko, iegādāju Hi-Flow filtru, kurš ir tāds pats, tikai 2 mm īsāka ir šā te gumīņa. Bet, nu, tas jau asumu nemaina pareizi. Gosh. Šo, iztumamies laukā. Mētam pa kurbuli. Un šo, braucam prom. Adios, Meksiko.
dragă, mai dragă mi-e mândruța dragă, dragă. Mai drag mi-e codrul și zborul, dorul, când vine dorul, când dorul vine. Melancolie, dulce melodie, melancolie, misterios amor. Melancolie, melancolie, din armonia inimii cu dor. Melancolie, dulce melodie, melancolie, misterios amor. Melancolie, melancolie, din armonia inimii cu dor. Din armonia inimii cu dor. Din armonia inimii cu dor. Nu ko, draugi, esmu atbraucis uz Gagaūziju. Daudz no jums nezina par Gagaūziju. Tā ir speciāla vieta, kur dzīvo speciāla Gagaūzu tauta. Ļoti maza viņa ir, ja, un pilnīgi savādāk nekā pārējie Moldāvi un Rumāņi un tādā garā. Ko es vēl gribēju pateikt? Tikko menti man noturēja menti, paņēma no maniem, prasīja visādus dokumentus un nezinu ko. Un es sāku viņiem angliski runāt, un tā, ko viņi sāka stostīties, prasīja, vai es nerunāju mazliet krieviski, teicu, var runāt ar bišķi krieviski. Un viņi saka, nu tev jau gan jau, ka viss ir. Es saku, jā, viss ir. Man, protams, ka apdrošināšana nav. 24 stundas ir laiks nopirkt apdrošināšanu. Es to vēl neesmu izdarījis, jo 24 stundu laikā es ceru izbraukt no šīs valsts. Tā kā tālūk, un ceru nesamaksāt baigo sodu. Tā kā tālūk. Vsjo! Sveiciens Gagaūzu tautai! Un adios mācam tālāk. Vsjo, laišam. Jāieļo bišķi ēdē. Lumea vorbește, copiul al iubește, îndrăgostit în el de Doamne ferește. Prin sat când îl vede, tot timpul îi zâmbește. Ea știe că satul ești, suflet te unește. Și ne spune da, iura e bravo, practicat 4 ani de sambo. Sapă fântâna cu sapa, respectă sat că a făcut armata. Doamne, te rog să o dai după iura, de nu se va simți tot satul aiurea. Мне показывают, что через сюда надо ехать. А я смотрю, тут вроде нет улицы. Да. De-amui mare, secată măritată, în fiecare zi la joc își dea pe buze pomară. În preajma lui Iura nu vezi nemachiată, dar mamsa nu-i dă voie, zici că nu mă captă. Wow, nespēju nopriecāties. Es esmu Rumānijā. Es nekad nebiju domājis, ka es tā priecāšos par Rumāniju. Ārprāts. Tāpēc, ka es esmu ticis cauri Moldovai un neesmu maksājis neko. Nevienam. Par to, es domāju par to apdrošināšanu. Un likums skan tāds. Tev ir dots laiks 24 stundas, lai apdrošinātos. Tā kā esi modrs, un ja tu neiztērē tās 24 stundas, tev teorētiski nevar piesēties pēc likuma. Viņi tev var pajautāt, kur tev ir apdrošināšana. Un 100 punkā pajautās. Un 100 punkā ir, ka viņi uzliks sodu kaut kā, vai vismaz mēģinās. Bet likums tāds, ka tev ir dots 24 stundas. Tā kā tālūk.
Visi nāk klāt, visi grib runāties ar maniem tur un Rumānijā īpaši. Un ka pat kaut kāda vecena Moldāvieta pienāca klāt. Kāpēc visi tevīm grib runāties? Nu kā kāpēc? Tāpēc es vai garām un normāls aparāts. Mēs bliežam. Tagad tev ir mocs. Tu esi tā kā rockstārs. Saproti, ja? Visi nāk klāt, grib jau iepazīties, uzdod jautājumus, cik kubi, cik ēd, cik iet. Nu, tā lūk. Tā, tipisks bāriņš. Un man ir kračī jāieliek ausīs propķi. Un jāizdomā, uz kurien es braucu. Jo pēc kaut kādiem pāris kilometriem būs tie galāti. Galāti, jā. Tā vieta saucās. Mums sauc, jā, arī galāti. Nu, un šo. Un viss notiekās. Tā kā tālūk mazie draudziņi. Man viena vecena saka, tu esi no Ukrainas. Es saku, kāpēc? Es saku, no Anglijas un no Latvijas. Viņš saka, bet tev ir UK. Es saku, tas ir United Kingdom. Vai, prāts. Ok, adios. Încă un șat, ies din club să rup de beat. Aoleu, îmi cade mutra, ce frumoasă ești, hai să-ți arăt Kama Sutra. Dau un șat, încă un șat, ies din club să rup de beat. Aoleu, îmi cade mutra, ce frumoasă ești, haide să-ți arăt bazuca. Ce frumoasă ești, cred că o să-mi dai de lucru. Stau cu gemene pentru că o văd la dublu. Cred că te-ai pierdut unde n-ai bați, e grupul. Vorbesc de pahare când le zic, uite-le fundul. Un șat, două șaturi, trei șaturi, patru. Uite-l pe satana, nu-i cartoon, asta e dracu. Eu soi Bacovia, spaniolă bonita. Dați-aș la gură mojita. Trăim prezentul, timpul e cunoaștere. M-aș duce în trecut să-mi opresc propria naștere. Am băut prea mult, asta e recunoaștere. Tu încă nu ești beată, asta e plasă. Ko? Tikko esmu ieradies savā asketiskajā hotelītī. Ko es domāju? Neko, nekas īpašs, pilnīgi nekas īpašs. Bet kas man piedur, tas ir skats pa logu. Lūdzu, pasties. Ārprāts. Liekas, ka es esmu padomju censonis kaut kāds. Atbraucis uz citu sociālisko republiku. Iepazīties kā biedriem viss tur notiekās. Pasties, ko skaisti. Jā. Ar biedriem te viss normāli, viss čikiniekā. Tik uz balkonu nevar iziet. Te stāv šitas te mitrumu nosūcējs un augstumu devējs. Tā, ar kājām līdz tuvākiem restorānam esot viens nieks, viens 5 minūšu nieks. Es īstenībā šokā esmu, jo es biju kaut kā cerējis, kad es dabūšu hotelu, kur viss ir uz vietas, lai kur nav jāskraidā. Bet tad, kad man pateica, ka esot 5 minūtes jāiet, es pat nedaudz nopriecājos. Es domāju, reku forši. Te būs iztaigāties vakarā. Jā. Izdevājums jau. Pagaid, kāds jau nekāds jau nav. Kas tagad tālāk notiksies? Tālāk nav tā, ka tu vienkārši ties ēdīs un dziesmas dziedās. Nē. Ko dara ceļotājs, ka viņi atbrauc? Nu, protams, pēc tam, ka viņš kluci noliek. Nu, nē, klucim savs laiks ir. Bet pirmais, kas notiekās, ņem visi drēbītes nost un iet mazgāt. Šitas rituāls ir viens no tiem, kas man visvairāk riebjās. Bet nu, ko darīt? Pusstundu būs pazaudēta uz mazgāšanu. Viņi man apsolīja, ka šodien tas radiators strādās. Nu, es turēšu viņu aiz olām. Ja nē, tad olas nost. Ar sirpi. Šodien viss laižam. Mazgāt drēbes. Nu ko, spodrības diena. Es esmu nomazgājies. Visi citi riņķi mazgājās. Pasties vārprāts. Traks var palikt. Ejam mēģināt atrast kaut kādu restorānu. Man jau gan teica, ka labs esot ļoti tālu, bet nu, ej sazem. Es eju un domāju, es tāds sprints esmu. Vai šitiem džekiem, kas tīlas malā sēž. Vai arī tāpēc, ka vēl neko nav veselē paņēmis neko. Tā kā traks var palikt. Nezinu. Bišķi tā jocīgi, ka tu ej pa rajončiku, pa svešu rajončiku. Un viss tā sēž ar smēķi un skatās, kas tāds esi. Traks var palikt.
domāju, ka nav ko dirsties jāiet pabā vietējā. Dabūs pa guļu dabūs, lai redzēs, kā būs. Kaut kā, diez vai sitīs kādam par ēst, kuram nauda ir. Šo, būs man alus, tā kā viss noteikās. Atnāc Ahmets un viss sakārtoja. Šo. Gosh. Ko, viss sēž, skatās futeni. Staropromens. Šis taču labs alus arī īstenībā. Nu jā, cits garstāvoklis uzreiz. Ahmets gan prok uzlabo garstāvokli. Jā, nu davai. Nu ko es sēžu? Iemalkoju Staropromenu. Un tā domāju, kā tad es tā varu iemalkot. Paldies jums, draugi. Paldies tiem, kuri mani nopirkuši pāris olas gariem ceļojuma vakariem. Paldies, Čeki. Paldies. Paldies visiem, kuri vēl joprojām grib kaut ko nopirkt. Tikai droši ejiet manā linkā un uzsauciet man alu. Es pateikšu vienu lietu. Prieks būs vienkārši neaprakstāms. Neaprakstāms, bet izbaudāms un izdarāms. Šo, bujākā. Man jau te viss paliek, skatās manī paliek tramīgi. Jāiet prom. Kā jāiet prom? Nav jāiet prom. Jāiet ar alus un jāiet uz paēst kaut kas, jā. Šo, adios. Ko mazie draudziņi? Mēs esam pārbīdījušies no viena galda pie citiem galdiem. Un nekur tālāks nes cits, vēl es neesmu bijis restorānā, nekur neesmu paēdis, viss. Es esmu pie šiem burvīgiem jauniem cilvēkiem. Jā, es iegūstu jaunas rumāņu draugus, un mēs visi kopā esam iztukšojuši visu, ko šeit bārs piedāvā. Viss, tas ir vakars Enterā. Šo, mēs vēl izdarām vēl pa vienam, un šo laižam projām. Adios, Meksiko! Adios, Meksiko! Nu ko? Vakars beidzies. Ārprāts, vispār pilnīgs kosmos kaut kāds. Jāiet pāri, jāsaka kaut ko apēst var vispārībā. Vispār neko neesmu ēdis šodien. Kaut kādi cepumi vēl nezinu kas. Bez jārā, cik var dzert to alu? Kaut kas jāpēt, taču arī paēst. Vājprāts. Krečs tikko gāja pīcis nopirkt, nekas man to nesanāca, tāpēc kaut kāds viņiem kaut kas nestrādā kartēm. Un, ja domājies, es eju pāri ielai, un vecis tikko bēmbi nesās cauri, un bāds gan izmano kājām nonest. Pilnīgs kosmos. Es nezinu kā, es vienkārši pastījos un noreģēju un atliecu apakaļ. 1 metrs šur vai tur. Un šis pabrauc uz priekšu, 1,15 m. Apstājās, iznāca laukā un uz ceļiem krita un lūdzu piedošanu. Es teicu, beidz, tas viss kārtībā. Ārprāts. Piemērs man pilnīgi augsts kājas īstenībā. Es to nopietni saku. Pilnīgs kosmos. Vājprāts. Nu ko, labi, ka viss beidzās labi pareizi. Kosmos vispār. To tikai vēlāk aptvers, kas noticies vispār. Pasties kāds rajons tad forši. Drausmas. Ko mazie draudzīgi? Viss ir gatavs no rīta. Visi vārti mums atverās un braucam projām pretīm Bulgārijai. Šo bujākā. Šodien bagais slāpeklis, nenormāls. Laik jau pa daudz būs staigājis vakarā. Davai, šo, visu labi, čau. Ideal, es bonita, graciosa y formal, pero tiene una loca pasión, el bayón, el bayón, el bayón. Que lo baile no quiere mamá, que lo baile no quiere papá,
la chica no enciende ratón. El bayón, el bayón, el bayón. Oh, el bayón. Mamacita, me gusta, me gusta. Oh, el bayón. Mamacita, me gusta el bayón. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Ko mazie draudziņi. Braucu un beidzās benzīns. Kas notiekās? Iebraucu es veikalā, kurš saucās Olā, spāniski, ja? Un iedomājies, es eju iekšā un es saku viņiem Olā. Un šie pasmējās, tad viss normāli. Un es saku, iedodiet man uz vienu kafiju. Un šie man iedod kafiju. Un kas notiekās? Un priekšniece ar to visu redz, un viņi ļoti priecīgi par visu. Un iedod man vienu, šī krosāniņu pavelt. Nu, tu prieks rodies, es skatos, jo tie krosāni tikko svaigi iznesti no turienes. Un kārsti tādi smuki. Vienkārši pats pilnība. Garastāvoklis uzreiz labāks. Tā kā viss notiekās, jo? Braucam tālāk. Ja? Nu, ko apstājās? Baterija nogļukoja. Gribēju kaut ko filmēt, ieraudzīt, atkal šos te kūpinātos. Domāju, jānofilmē un jau baterija beigt. Kā man briebjās teikt GoPro, bez ārā. Visu laiku, visādas problēmas. Un mušas, pļāviens, stikls viss jau netīrs. Jau labi, plēsim tālāk. Džeki metālu aizveda. Вчерашней пьянки голова болит. Дайте похмелиться, вскоре я напьюсь. Милые ребятки, дайте мне 100 грамм. Получу получку и 3 рубля дам. Милые ребятки, дайте мне 100 грамм. Получу получку и 3 рубля дам. Выпили бутылочку, выпили 2. За друзей любимых и за друзей родных. Горю тут не место, пьем 100 грамм с тобой. Где ж ты потерялся, друг мой дорогой? Горю тут не место, пьем 100 грамм с тобой. Где ж ты потерялся, друг мой дорогой? Tā, nu ko šitāds vēl nav bijis. Eko visi sabraukuši un robežu punkts. Robeža ir pa vidu upei. Un tagad jāpērk biļeti pāri upei un viss notiekās. Tāds vēl nav bijis, ka no robežas pārējais punkts ir uz upi. Biļete nopirkt, samaksājam 10 lejus. Vispār nav ne mazākā skaidrība, cik tas ir. Bet nu nekas baigi daudz nevarētu būt. Un cik es saprotu, tur tā puse, tā jau ir Bulgārija. Un tur būs muita, kur tad skatīsies, kas un kā te notiekās. Tā kā tālūk. Jā, šitādu tiltu uzcelt būtu pa Latvijas cenā miljards. Ārprāts. Nu jā, vieglāk ir kuģi algot, kurš uzcer visu pareizi. Jo, pasties kā. Šitā Rumānija paliek prātā ar to, ka mušas te ir vienkārši nenormāli daudz. Es tikko nomazgāju ķiveri
pilnīgs kosmos, kas tur darījās. Tur bija tik daudz lidotāju tajā ķiverē. Un vēl es te uztaisīju vienu zvanu uz ķēdi, bišķi, nav tik traki. Un kamēr zvanījos, tikmēr ieeļoju ķēdi un iebraucu pilsētā. Un domāju, kas tad tiks nenormāli smirda. No ķēdes viss šitas salasās, ja? Un tek virsū uz trubu. Un smirda tā, ka lieka viss cilvēks skatās no malas domā, kas tam muļķim tur deg. Un tā kaut kā. Bet pagaidām nevar sūdzēties. Viss ir kā labākos Eiropas namos. Nu, ko, draugs? Paņem vēl vienu un skatāmies, kas būs tālāk. Skaidrs, kā diena. Tālāk būs tikai trakāk. Man jau liekas, ka vispār traka. Kaut gan īstenībā no skatītāja viedokļa vispār tur nekas nenotiek. Sēs, visu lai brauc ēd. Un nekas vairāk nenotiek. Viss, adios Meksiko. Garīgais atkal labs. Un laukā plus 21. Karsts jau sāk palikt, traks jau palikt. Davai bujakā. Nu ko, mums te nopietnas lietas notiek. Visi lādē kuģi augšā, cilvēki dusmīgi, plēsās, neapmierināti. Man pienāca pateikt, ka močs pēdējie brauc. Nu, labs ir, znaši pirmie laukā. Ārpēc, kas par drāmu, visi pārbaidījušies, skaties, sievietes uztraukušās, bērni sabijušies. Viss, kā labākās Eiropas drāmas paraugot. Un tie ir kājnieku, rumāņu kājnieku pulks. Jā. Ko, tici vai ne, mans dārgais draugs, bet arī man atradās vieta uz kuģi Marijā. Tā, sēžam visi uz lielo Mariju un raujam pāri upei. Kā to upi sauc? To es jums pierakstīšu kaut kur apakšā. Jā, jo poņas nav nekādas, bet upe milzīgi. Un kaut kad agrāk, kad es to tiltu rādīju, es agrāk atceros to vietu, jo es tur pirms gada braukāju ar mopēdu, kas braucu. Tā kā galā tos jau es esmu bijis. Šo pujakā laižam tālāk. Davai kaut ko tādu pa jūru, pa upi. Davai kādu gabalu riktīgā. Tā diezgan nopietni viss noteikās, ne? Kārtīgā ātrumā. Rāminieka līga viņa ātri dirālā, te normālu raudādāmā ātri dirālā, čukai, ātri dirālā, čukai, ātri dirālā. Traks var palikt. Tikko satiku vienu džeku, kuram uz krekla rakstīts ir gada vīrs. Es teicu, ka foršs krekls esot. Šis stāvā sajūs Marija, ka man patīk. Nu ko? Tikko iebraucām Bulgārijā. Viss čikiniekā, viss kā pie cilvēkiem. Tas mazliet biedē, bet nu vsjo uzliku. 3 stundas, 28 minūtes līdz Burgasai. Un vsjo bliežam. Uz Vārnu šodien nebraukšu, nafik. Davai, visu čuriju. Satiku Ukraiņus, un tiem uzsitām klačīm. Bagie veči.
Ko, draugi? Laiks izglītojušai lapas pusītē mūsu kanālā. Esam atbraukuši uz Rock Monastery. Skalalez Monastir. Un tas te visiem var ātri uzlikt uz stop kadru un visu izlasīt. Kaut ko redzu vienu vārdu Rumīņijā. Ak, tu Dievs! Ārprāts! Pļāviens! Jāiedara, ka tur augšā. Vso, 100 punkti jāuziet. Es ceru, ka es nebūs, ka es atnākšu apakaļ un vēl mocis būs te. Vai, prāts. Nu, es skatos, nevienam īpaši neinteresē. Šitas te... Kas tas ir latviski? Monastirs. Vai, pļāviens. Nu, tagad visu laiku sēdēšu un domāšu. Ārprāts. Pļāviens, pesi ārā. Atcerējos. Klosteris tas ir. Pļāviens, kad dzirdu, ka kaut kas tur tik tūl man pie tā. Ej, tu teiks, kas pa kāpienu. Pasties. Un kad dzirdu, ka kaut kas tur brauc lejā, tad es gribās skriet apkārt pie moča. Ārprāts. Ak, tu Dievs. Vecums nenāk viens. Nu, klosteris. Esmu savā svētceļojumā atnācis uz klosteri, pļāviens. Sasistā krūze. Un lūdzu, ikoniņas. Ak, tu Dievs. Bites arī. Jāuzmanās. Skats labs, ne? Kas teiktu, pelnus nobērt? Tad duši, kas vecīts iededz. Nu ko, baigā ne mūki? Uztaisījuši savu klostērtē. Sēž un pēt, kas notiekās. Ārprāts. Šo, ar šito arī garīgā lapas pusīte beigusies. Mūsu kanālā sports vēl nav beidzies. Vēl jānāk ripo lejā. Nu un šo, beidzam elpot skaļi un lāžam lejā. Visu adios. Pagi. Es jau teicu, viss garīgā lapas pusīte ir beigusies, bet kas vēl jāparāda šis skats, nu vienkārši burvīgi skaties. Tu jau pa garu gabalu jau mūks jau varēja redzēt, kā Jāro brauc un ņemt laukā savu Agdamu. Vecos laikos tas tā, jā? Vai ko viņi tur taisīja mūka? Ko mūki dzer šo te sarkano? Vai Agdams bija tas? Kagoru, jā. Ņem laukā, zin, ka jau Jāro brauc. Nu ko, visi tentrējam lejā. Lejā iet daudz vieglāk, ja mazu laiku jāiet. Bet tā kā no kalna jākāp lejā, tad traks var palikt. Pasties, nu skaisti, vai ne? Ko tik tā daba mums netaisa? Kaut ko man kabatā sāka runāt. Viss intercoms failed. Kaut kur mēģina savienoties. Boši kā mūku. Labi. Nu, es mūku. Viss. Nu ko, draudziņi? Apstājos ielē benžu.
Un pie reizes es domāju, ka jāpēc saldējums. O. Čuvačellas aizbrauc. Nu, ko? Es pastos kartē. Izdotos, ka es paši tu ceļos braucis. Šokā vienkārši. Pagājušajā gadā mopēdu. Jā. Jāgriež kaut ko nost. Lai nav tā, ka pievienam to pašu ceļu braukā pareizi. Jo, labi, noēdam saldējumu, bležam tālāk. Tā, pagājušajā gadā es te braucu garām, toreiz to Anglu satiku. Bija uzbraucis augšā uz to pašā augšā uz cietoksni. Bet tur kaut kādas kosmiskās naudas paprasīja. Vēl jākāp augšā, un tas Anglis teica, īstenībā tur redzēt, īsti nav ko. Un es toreiz pat nenobildēju, kāds viņš izskatās. Es to Anglu satiku pavisam aizmirsu. Iedomājies, pasties. Un tagad es braucu garām, acīm redzot bija lēmts apstāties un nobildēt. Pasties, eku normāli ielas līmenis un bang, tur augšā. Tas ir nenormāli augstu. Un šitādas te štēles ir abās pusēs. Viena ir tanī pusē, un otra ir otrā pusē pilsētā. Pilsētā tādā riktīgā šķirbā dzīvo. Kā ir dzīvot šķirbā? Tas jau ir kā labi, ne? Beidz sazini. Tu atstāšu jums pārdomā. Pats bliežu tālāk. Adios. Znaju svi, moj si porok ti. Nisu moj porok cigarete, alkohol, žurke i brinete. Odavno to već znaju svi, moj si porok ti. Ti ćeš me ubiti. Nu ko, draudziņ, šodien visu dienu tāda bišķi dūmaka, pareizi. Nevar saprast, vai lietas būs vai nebūs, bet laikam, ka tas nav lietas. Un dēļ tās dūmakas es nevaru jums parādīt šito skatu. Es domāju, ka to nebūs iespējams redzēt kompī. Bet pasties, protams, pasties. Vienkārši var izstāstīt, ka nenormāli skaistā Bulgārijas piekrasta. Un viņa tik ļoti attīstās. Skatos visus uz rezorti ceļās, hoteļi. Īstenībā prieks reāli, prieks par Bulgāriem. Baigiem maleči. Tā kā tālūk. Un ceļi, kas pa teien ir. Es te nebiju sen jau braucis, jau biju aizmirs. Mēs kaut kādā senā kasa pa teien braucām. Kas te pa ceļiem ir. Vienkārši fantastika. Pasties, šitā te močī, augšā lejā ārprāts. Šitie te knapi velkās. Tā kā mocis te var tā pavisam nopietni pabraukt. Jā, un redz, kas te vēl ir, skaties. Reku viens savā laikā pat taisno izdomājis aizmakt. Nu, skaties. Vaņa. 17. gadā. Vājprāts. Reku vēl viens vaņa. Bulgāru vaņa. Nu ko? Jābrauc ātri, jānoķer šitas te pirdēja karalis. Davai, viss, čau. Man draudzeņi, beidzot esmu savā lielajā numurā ar 4. piegājienu, jo es atbraucu. Es aizbraucu uz viesnīcu, kur es zināju, un tur man uzreiz pateica, ka viņiem nekas nenotiekās. Pēc tam es atbraucu uz šito viesnīcu, man iedod numuru, es uzēju augšā, taisīju durvis vaļā. Un attaisa durvis, ka kaut kas kurpis mētājas, es domāju, kas pa sūdien? Kaut kādi sīkie ceļās augšā. Es arī, ko izdara manā istabā. Bet es izrādās, ka viņi ir kaut kādi sportisti un vecinas lejā sajaukušas numurs. Nu, jau beigās iedeva man citu istabu. Es atnāku uz savu citu istabu, slēdzu vaļā un netiek iekšā. Nu, atkal iet lejā. Nu, un tad mani jau tad man viņi tur visu kaut ko saremontēja un sieviete uzreiz, atnāca man līdzi un ielaida man iekšā, pasties, kāds skats pa logu.
Vājprāts, un kaut kur tur tālumā, tur ir jūra. Un tur tālumā ir jūra, kad visur ir jūra, un tur ir maķīts. Tā kā tālūk, šodien sēdēšu uz palodzes un skatīšos uz jūru. Nu, tas varētu būt tikai tad, ja es pārāk ilgi aizsēdēšos restorānu vagonā. Bet cerams, ka nē, šodien es esmu piekusis. Un cerams, ka es nepilkšos uz kārtējām laibām. Jā. Nu, es vainīgs. Un tik daudz čomi uzsaukuši ir alus. Jāliek taču visa lietā pareizi. Kā tā bija? Baimie kofija, ja? Baimie bija. Paldies, kungi un dāmas. Reku, kā ieskaties, epus kā iekšā, redzi? Tu skaties, guļ iekšā. Baigo uztaisījusi sev ligzdu, ne? Nu, iešu. Atkal sagatavošu ikdienas darbus izdarīšu. Un jau, lai var iet un paēst. Adios, Meksiko. Nu, ko, draudzeņi? Iznācu uz laukā no savas viesnīčeles. Paties, tur, blēd, vēl ir, kur tiekties līdz pašai augšai. Un izdomāju, ka tur aizgāju uz restorānu. Uz restorānu vagonu. Tur pilns ar sīkiem. Sīkiem kaut kādas kompleksās pusdienas. Es domāju, nu kā tad es tur tā sēdēšu, viņi tur visu ķiķina. Ne jau tā, ka es negribētu ar paķiķināt vai kaut kas bail man no sīkiem. Bet te ko viens gājis uztriec virsū. Un es domāju, naher. Jāaiziet uz KFC. Tūlīt es būšu tādās valstīs, kur vairs nebūs iekšā šitādas visādi brīnuma ēdieni. Tāpēc jāizmanto, kamēr vēl var. Es jau zinu, ko jūs visi domājat, ka garo neēd maķīti un KFC. Un kā tik vēl bliež iekšā. Tā kā neviens neredz pa kluso. Ja? Всё, давай uz KFC un bliežam iekšā. Nu, un pēc tam iespējams uz lokālo veikalu jāaizies kaut kādu. Jānopērk riekstiņi. Davai, viss, čau. Davai, sekojam. Pēc nedod Dievs parkā. Vientuļš vīrietis seko vientuļai meitenē, nedod Dievs. Labi, davai, всё, jūkš pie malas. Sēžu un nagļakā bliež iekšā. Pazujā. Trāks vēl paliek, nā? Darī kā kuilis. Nav kuilis. Kas tas ir, vai ne? 10 mārciņš šis pasākums maksāja. Nu, kāds tolks maksātu? 50 par vakariņām. Pilnīgs sviests. Ik pa laikam visu kaut ko vajag pamēģināt, pareizi. Tā, nu šim. Labi, davāt, jūs pietiks jūs kārdināt. Nu ko, biju aizgājis nopirkt bulciņas vakaram un izteica man laukā no veikala. Teica, ka tikai ar Skaidrīti varot nākt veikalā. Skaidrīti nav, viss savād savas peķeles. Un nekādas bulciņas nebūs. Nu ko, ies uz citu bulciņu veikalu. Jāuzzina vispār, vai ar karti var maksāt sākumā. Ar to es visu savādu, tur saliku maisiņos. Un nekā. Nekas mēģina vēlreiz. Skaties, kad normāli. Aiziet uz normālu veikalu. Un viss kārtībā. Pilns maisiņš ar bulciņām. Tā kā vakars būs izdevies. Всё. Viss kārtībā. Man frizūra tā kā Trumpam. Ārprāts. Jāuzkāpj augšā. Būs no augšas pastīties, kā naktī izskatās. Liekas, ka vajadzēja būt labām skatam, pareizi. Un no rīta celšos augšā. Jāmēģina ir aizbraukt uz vienu motoveikalu. Es zinu, kur te viņš ir, jo es tur pagājuši gadu biju piebraucis. Un jāpaskatās, varbūt, ka var atrast vietu, kur var samainīt eļļu, tā tīri joks mīlot. Varbūt jānopērk vēl viens baloniņš ar šo te, ar ko? Ar ķēžu eļļojumu.
jo tālāk nāk Turcija un tur būs smagi ar visām šām lietām. Tā kā tālūk, davai, всё, adios. Esmu lieliski paēdis, esmu iepircies un esmu šodien ietaupījis nenormālākos līdzekļus. Tā, ko es darīšu šovakar? Viss ir elementāri. Es šovakar sēdēšu, izslēgšu gaismu un sēdēšu, skatīšos burvīgo panorāmu. Ne to, kas pa televizoru, bet šeit laukā. Sēdēšu, skatīšos, kā mašīnas griež ripuļus pa šo jā. Un pakluso ar vienu aci pasēdēšu internetā pasažos, kas tur notiekās. Pasažos, vai tu skaties manu kanālu vai nē? Davai, viss, čau, bujakā. Līdz rītam. Всё. Vēl pēdējā lieta. Atceries visu to kāju, kas tur, kur viņi sēž, pagaid. Tur, kaut kur, tur. Un perēja bērnus. Un es atcerējos dzejolīt par kāju. Jūs droši vien, ziniet, ka kāja kliedza, kāja brēca, kāja bērni pazuduši. Nekliedz kāja, neķērdz kāja, tiešām bērni pazuduši. Viss, tagad točna. Biers. Nedod Dievs vairāk. Viss.